dabas skaitīšanas procesā parasti ir tā, ka mēs kartē atzīmējam teritoriju, kuru tad mēs esam apskatījuši, aplūkojuši, tas ir viens, bet par katru šādu teritoriju, ko mēs esam aplūkojuši, tiek aizpildīta anketa. No dabas aizsardzības viedokļa, jo mežs ir dabiskāks, jo viņš ir vērtīgāks. Pirms 5 gadiem sāktā dabas vērtību skaitīšana ir noslēgusies, taču nu uzsācies iespējams grūtākais posms. Ko iesākt ar atrasto, kā to pasaudzēt? Iespējamajiem scenārijiem bija jābūt gataviem līdz šā mēneša beigām, taču Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijas piedāvātie varianti sacēluši īstu vētru meža nozarē, un dokumenta virzība pagaidām apstājusies. Es tagad negribētu lietot vārdus uzpūst buboļu. Ja, teorētiski ir iespējami dažādi scenāriji. Un tas ir scenārijs, par kuru savas bažas ir izteikuši meža īpašnieki. Redzēt, dabas cenu neviens nav noteicis un diez vai noteiks. Dabas skaitīšanas laikā kopumā reģistrēti vairāk nekā 600 tūkstoši hektāru Eiropas nozīmes biotopu. No tiem puse ir meža biotopi. Lielākā daļa no tiem atrodas Latvijas valsts mežos. Taču tie veidojušies kā daudz mazu saliņu un izkaisīti lielā platībā. Tādēļ viens no piedāvājumiem ir tos apvienot ar piegulošiem mežiem un veidot lielākas aizsargājumās platības. Pēc Latvijas kokrūpniecības federācijas aplēsēm meža biotopi ir 40% no ciršanas vecumu sasniegušām mežu platībām, un to vienlaicīga izņemšana no aprites var apstādināt Latvijas kokrūpniecības nozari. Mums ir tie rādītāji, parādās signalizējoši biedējoši. Mēs neapgalvojam, ka 100% mums ir taisnība, bet mēs gribam, lai tiem, kam ir tie visi dati, un sapratni, ko nozīmē start meži, kas nav biotopi. Drīkstēs veikt mežstrādi vai nedrīkstēt veikt mežstrādi? Ja drīkstēs veikt, tad kādu? Aktīvā mežu apsaimniekošana, lielais kailciršu apjoms, bijis viens no iemesliem, kādēļ dabas vērtības ir tik izkaisītas pa Latvijas mežiem, un pēdējos vairāk nekā 10 gados nekas nav darīts, lai situāciju uzlabotu. Tādēļ pienācis laiks savā ziņā maksāt par to, uzskata Pasaules dabas fondā. Bet mēs neesam izdarījuši to, ka mēs neesam vispirms sakārtojuši to dabu, dabas sistēmas aizsardzību, un pēc tam domājuši par kokstas plūsmām. Mēs slēgsim domājuši otrādi. Mums vienmēr ir bijis prioritāte, ko un cik daudz mēs cirtīsim, un tajā meklē, ka sākās kaut kāds garāks pārums vai kaut pārmetums, tad mēs apdomājamies, valsts apdomājas, tad mēs kaut ko tur pasargāsim. Tagad ir tā situācija, šobrīd mēs esam pudeles kaklā, kur īsti vairs nav kur atkāpties. Vides ministrija piedāvā vēl citus scenārijus, kas aizsargājumās teritorijas tik būtiski nepaplašinātu un mežu nozari ietekmētu mazāk. Eiropa pret Latviju jau ir sākusi pārkāpuma procedūru par nepietiekamu sugu un biotopu aizsardzību. Tādēļ minimālais obligātais scenārijs būtu paplašināt Natura 2000 aizsargājumās teritorijas tik tālu, lai izvairītos no tālākām sankcijām. Tas būtu palielinājums par aptuveni 0,5%. Mums ir pāragri runāt par to, ko mēs kaut kādu vienīgo variantu varam piedāvāt, jo mums ir jāskatās, kādu mēs to kompromisu arī varam panākt, kas būs reāls tajā nākotnē. Jo no dabas aizsardzībā faktiski ļoti grūti kaut ko panākt. Ja ir konflikts, ja ir strīdi, tad īsti tie risinājumi bieži vien tāpat nedarbojas. Tā kā mums ir tas mērķis maksimāli panākt to līdzsvaroto risinājumu, un tāpēc arī uzraudzības grupā ir iesaistīts ļoti dažādas tās institūcijas un dažādu viedokļu tiek pārstāvēti. Un kaut kā mums līdz tam kopējam redzējumam būs jāpieņem. Ziņojums par rīcības scenārijiem tagad pārcauc uz nezināmu laiku, jo gan Kokrūpniecības federācijas, gan Zemkopības ministrijas puse pieprasījuši pilnu sociāli-ekonomisko izvērtējumu visiem variantiem. Redziet, es ovieries negribētu pašlaik spekulēt ar skaitļiem. Izņemt ārā no aktīvās saimnieciskās darbības, principā nozīmētu aizliegt saimniecisko darbību kaut kādā teritorijā. Un tas nozīmē to, ka mēs izņemam ārā Latvijas zemes platības no ražošanas zonas un noliekam viņu subsīdiju zonā. Un ja mēs viņu noliekam subsīdiju zonā, tad tā nauda, pa ko mēs taisamies subsidēt, jānopelna kaut kur citur.
Ja? Un tas ir tas, ko es teicu par to cenu, ko sabiedrība tad ir gatava maksāt vai nav gatava maksāt. Taču, kamēr tiek lausti šķēpi par aizsardzības formām un vietām, mežu īpašniekiem nekas netraucē ķerties pie cirsmām, kuru nākotne ir neskaidra. Un privātos mežos tas jau notiek. Savukārt, valsts mežos apgalvo cirsmas, kur atrasti biotopi, atliktas malā neskārtas. Parasti cirsmas gatavo gadu iepriekš. Šādā režīmā nu, mēs jau varam strādāt tuvākos divus gadus. Tad ir jāpieņem lēmums viennozīmīgi, jo attiecībā uz biotopu kartēšanu, ja atceramies, tad 15. Gada ministru kabineta protokols noteica, ka biotopu kartēšana un šī ziņojuma sagatavošanai ir jābūt sagatavotais 19. Gada 31. Decembri. Šodien ir 21. Gada 31. Decembris. Nu, mēs šos visus divus gadus esam nu, situšies ar pieri pret sienu, teiksim, pasakiet, kur ir aizsargājums, jo visa tā lielais, tas lielais bloks šobrīd tiek nolikts malā. Šobrīd speciāli izveidota darba grupa ir aprēķinājusi, kādām vajadzētu būt kompensācijām mežu īpašniekiem, taču to apmēri pagaidām tiek turēti slepenībā. Pašlaik īpašnieks saņem vēstuli no valsts, apsveicam, jūs esat aizsargājumā teritorijā. Protams, saņemot šādu te vēstuli, kurā ir paredzēti jauni aprobežojumi, nu, viņš nav īpaši priecīgs un arī tā viņa attieks, bet aprobežoto teritoriju, protams, nu, neveidojas ļoti labi. Mūsuprāt, ir jāslēdz līgums. Tam jābūt līgumam starp valsti un īpašnieku, kur ir paredzēts, ko viņš konkrēti drīkst vai nedrīkst darīt, un pretī arī tad adekvāta kompensācija. Paredzams, ka lielāko daļu no jauna veidoto aizsargājamo teritoriju mēģinās izvietot valsts mežos, lai mazinātu nepieciešamību pēc kompensāciju izmaksas.